Aizvakara labdarības koncertā Jaunpilī ziedoti vairāk nekā 37,000 eiro. Ikvienu ziedot aicināja, lai palīdzētu vietējām mājsaimniecībām, kuras cietušas lielgraudu krusas laikā, kura postīja arī Jaunpils baznīcu un pili. Pils atjaunošanas izmaksas pārsniegs 2 miljonus, bet kur nonāks ziedotais? To skaidroja kolēģis Dāvids Freidenfelds. Augusta sākumā Jaunpilī negaisā cietušas vairāk nekā 80 mājsaimniecību. Daudzām pilnīgi vai daļēji norauts jumts. Būtiski bojājumi nodarīt arī baznīcai, bet visgrūtāk būs atjaunot pili. Caurumu pils jumtā ir tik liela, ka tur pat var izbāzt divus kulakus. Atjaunot vai salabot šeit vairs neko nevar. Jāmaina pilnībā. Un izmaksas pārsniegs 2 miljonus eiro. Pašvaldība jau norādījusi, ka viņiem šādas naudas nav. Viņi cer, ka valsts piešķirs kredītu. Pēc nodarītās postažas tika lēmts par labdarības koncertu rīkošanu. Vai tad tā ir problēma? Krievi Ukrainā, tā ir problēma. Šitā nav problēma, šitā ir ķibele, ar to jau tiksim galā. Un tieši ar tādu arī domu šokar mēs visi esam sanākuši. Saziedoti 37,246 eiro un līdz 1. septembrim vēl var ziedot. Bet kā tos sadalīt, vēl nav lēmts. Ir ziedotāji, kas ir tieši norādījuši ar mērķi pils jumta atjaunošanai, tad šie līdzekļi arī aizies pils jumta atjaunošanai, kāds mērķi ir norādīts. Par pārējo lems pašvaldību, vērtējot, kuras mājsaimniecības nav bijušas apdrošināts un kurām remonts sagādās vislielākās finansiālās grūtības. Pilī tā nepieciešamība ir daudz lielāka nekā šī summa. Protams, lielākā daļa no summas droši vien ir jānovirza pilī, jo palīdzēt iedzīvotājiem tas ir tāpatām pašvaldības funkcija. Un tā ir pamatfunkcija, un to jau mēs sākām darīt, negaidījām nekādas akcijas, mēs sākām darīt. Un līdz šim iztērēti ap 300,000 eiro, bet pils bija apdrošināta. Glābšanas darbus, lai ūdens neturpinātu tecēt ēkā, seks apdrošinātāji, bet pilnīgu jumtu atjaunošanu gan nē. Apdrošināšanas polise paredz faktiskās vērtības atlīdzināšanu. Tā ēka, protams, nav jauna, ja, un tie tīri pēc apdrošināšanas principiem viņa atjaunošanas vērtībā nav iespējams drošināt. Tur šobrīd ir ļoti aptuveni, kaut kas ap miljonu varētu būt, bet tas jau, protams, mainīsies. Tikai vakarā pēc darba laika saņēmām to sākotnējo aprēķinu. Ja. Bet atjaunošanas izmaksas varētu pārsniegt 2 miljonus eiro, tāpēc pašvaldība gatavojas lūgt kredītu valstī. Nekas ātrāks par ārkārtas finansējumu vai ārkārtas aizņēmumu droši vien nevar būt, ja mēs skatāmies kaut kādas Eiropas projektu piesaistas, tad tas viss ir, protams, mēs saprotam, tas ir krietni ilgāk. Vēl vērtēšana turpinās. Tikmēr tiks uzsākta jumta apklāšana, lai nenodarītu tālākus bojājumus. Bet par precīzāku ziedojumu sadali pašvaldība lems nākamnedēļ. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.